laikā pat tā interese bija dzīvāka un tas novads bija bagātāks ar cilvēkiem. Tas novads bija bagātāks ar cilvēkiem. Tagad mums vienkārši pietrūks cilvēku. Un savā laikā, kad tu rakstīji tādas dziesmas par latviešu vitalitāti un tamlīdzīgi, tās mums vēl ir par maz. Un arī tās gaismas mums vēl ir par maz. Tā kā viss vēlējums mēs vēl neesam sasnieguši. Bet katrā ziņā mēs esam, es domāju, latvieši krietna tauta, pateicīga tauta, čakla tauta, strādīga tauta un arī, patiesību sakot, tauta, kas tiecās uz gaismu, kas tiecās uz debesīm. Tu mūs pacēli no burta līdz debesīm. Te nāk ābeķis un taka, bildu taka. Pārni sakot, tu iemācīji lasīt pirmās zemnieku skoliņas Kurzemē, iedibināji. Un tu tiešām biji mums labs mācītājs un ceļrādītājs. Un mēs to neesam aizmirsuši. Ja tu būtu palicis tikai vācu apgaismotājs, apgaismības darbnieks, Volksaufklärung, tad varbūt mēs tev neatcerētu. Bet tas, ka tu devi latviešu literatūru, tas, ka tu devi latviešu gramatiku, tas, ka tu sāki izkopt latviešu valodu un uzliki uz sava kapakmens pēc tava lūguma vārdus Latvis. Tie ir tie zīmīgākie vārdi, tie ir tie atslēgas vārdi tavai darbībai. Un tādēļ latviešu tautas atmiņā un piemiņā tu paliksi mūžīgi. Un es ceru, ka mēs visi varbūt nākošās paudzēs un tā kļūsim labāk. Sekosim tomēr tavam paraugam. Paldies, Gotthard Friedrich Stender. Sunākstes mācītāji un Sēlpils prāves. Īstenais Latvijas. Paldies!